Au. Tātad čau visiem, šodien mēs turpināsim spēlēt šo Human Fall Flat spēli. Man tagad kā iesprūdusi šajā spilvenā ir, bet nu, iepriekšējā epizodē jūs pārsvarā visi rakstiet, lai es tagad turpinu spēlēt šo spēli komentāros, tad es domāju, kāpēc gan nepaspēlēsim vēl šo spēles. Es nezinu, cik viņi vispār šeit ir gara, cik šeit daudz ir šie līmeņi un tā tālāk, bet nu, jā, tad ņemsim šo te madras un laikam mēģināsim kaut kādā veidā tikt cauri. Es nezinu, kā mēs izdarīsim, tāpēc ka šeit tā kā tās durvis ir ciet, bet nu, es domāju, ka vienkārši paņemsim šo te madras un tad vienkārši šādi caurinsīsim. Es vairs neatceros, kā vajadzē viņu kontrolēt šo spēli. Nē, tā varbūt tas nebūs. Šeit nekas labāks nav, bet to madras nē, nav. Tā šitā paņemam viņu un celam augšā un aiziet. Un aiziet. Jā! Mēs izsitām to stiklu beidzot. Ok, mēģināsim nesadurties ar šiem stikla gabaliem, bet nu, tagad mēs esam kaut kādā telpā ar šito te ugunsdzēšamo aparātu, laikam, jā, mēs viņu laikam varam paņemt pat pilnīgi, un es varu minēt, mēs varēsim izsist šo stiklu, jop, ok. Un kaut kas notika, mēs kaut ko pastumām izskatās, nauksim viņu pagaidām šeit vietā. Kas mums teiks, ja mēs paņemsim šo te, un mēs viņu tā kā pavilksim. Ah, mēs tā kā varam stumt, vau, wow, tas ir diezgan interesanti. Mēs tā kā varam vadīt šo te, vai īsti nezinu, kā lai to nosauc, bet tos tā kā to pārvietojumo iekārtu, kaut kāds lifts, ne lifts, celtnis, ot, kas varētu būt, kaut kas tās, manuprāt, bet nu, mēs viņu galvenais varam šādā veidā tā kā pārvietot, nu, pagaidām mēs viņu nepārvietosim. Laikam mums vajag tikt šeit, lai varētu to laikam šīs durvis atvērt, cik es saprotu. Tā paņemsim laikam šo te ugunsdzēšamo aparātu, un tad dosimies šeit, lai apskatīsimies, kas šeit tāds interesants ir. Varbūt šeit mēs nav liela jēga mums, a nē, šeit ir poga, vot, tāpēc mums šeit vajadzēja, rekur, paņemsim to pogu tūlīt, nospiedīsim virsū, spiežam, jā, rekur, ir ideāli, un tad ņemam vēlreiz šo, tad vienkārši saipīsim visu laiku viņu līdzi, jo kāpēc gan, nē, tātad mums vajag, mums vajag atcienoizot tur cauri tikt, ok, bet kāda jēga mums no tā, mēs varbūt varam izsist, mēs varbūt šādā veidā varam izsist to tur cauri, nē, neizskatās, ka to mēs varam īsti tā izdarīt, jo, nu, es īsti nezinu, kā mēs paši vispār tur tiksim, nē, vispār es zinu, paņemsim šo te, paminās vispār no sākuma uz to tur sienas pusi, tā kā izstumt, izskatās, ka mums vajag kaut kādā veidā tur cauri tikt, varbūt mēs varam tā kā izsist šādā veidā, jā, mēs izsitām, pasadies, wow, ok, tas bija vienkārši, teiksim tā, paņemsim mūsu veco labo ugunsdzēšamo aparātu un tad ņemsim viņu un dosimies tālāk, jo kāpēc gan ne, šādi te un aiziet, jā, tu to vari, wow. Man tā patīk, kā viņš izsāc. Jūs daudz rakstījāt komentāros, ka šī spēle atgādina citas spēles, es nemaldos, es tikai neatceros, kā viņas sauc, nē, viņš man ir nospiedis. Es parlaimi izlīdu sauru, ok, paņemsim šo te, nu tad, nu kas tas, labi, laikam mums nav lemts ņemt to hidrantu mums līdzi, wow, ja kurī tas ir wrecking ball, tas ir, es nezinu, kā latviski viņu nosauk, bet, nu, jā, šī ir tā bumba, es nezinu, man šie, ka mēs neliksim tā pāri, tāpēc, ka tur tā kā ir tukšums apakšā, es īsti nezinu, kas mums tā gadījumā ir jādara, kā būtu, ja mēs tā kā paliktos un mēģināt aizsniegt to bumbu voljā, manuprāt, tas mums ir arī jādara. Tā kā mēģināsim tūlīt palikties un aizsniegt to bumbu. Varbūt tas tieši tas mums arī ir jādara, aiziet mēģināsim. Tā kā izstiepjam roku, skrienam un aiziet. Jā, mums tas sanāca. Ak, Dievs, mēs tik ilgi šo tam mēģinājām un tas beidzot sanāca, nevar būt. Es reāli vairāk kā 5 minūtes mēģināju tikt tur. Un kas tā ir pa drausmīgo skaņu? Es reāli vairāk kā 5 minūtes mēģināju tikt kaut kur tur tajā stikla istabā, ne tajā istabā, bet tajā telpā, bet kas tā ir pa skaņu? Ok, laikam mums vajag tikt iekšā šitajā, te mums tagad vajag kaut kā, laikam par šajieni, jāre, kur ir rāpījumies iekšā, aiziet, ne tā, palicies un aiziet, jā, tu tiki šeit malacis, ok, ejam tagad šeit un tagad mēs varam kaut ko ar šito izdarīt, es nezinu, kas mums ir jādara, bet nu, nevar būt, wow. BOOM! Tas ir labi izskatās, wow. Kas tur ir tālāk? Es ceru, ka es pārāk tālu šito kaut kur neaizstumšu. Ok, mēs beidzot tikām kaut kur tālāk, es īsti nezinu, vai mēs tiešām varam arī tikt iekšā tajā telpā, bet nu, labi, labi, kā esam tas šeit kaut kur tālāk. Es ļoti daudz tur mēģināju, man reāli apnika, teiksim tā, visu laiku to mēģināt, bet nu, rāpjamies tas šeit augšā, es vēl neesmu iemācījies normāli rāpties šajā spēlē, vot šādi te ideāli. Kas šī ir pa telpu, nav neausmas, tur ir kaut kāda poga, šeit ir kaut kāda kaste. Un tur ir vēl kaut kas, ok, šeit ir diezgan daudz kas, ko mēs varētu darīt. Tā, izsēsties, mums atkal izmantot to tur wrecking ball, tāpēc kā... Bet kā mēs iksim pie viņa? Ai, nē, tas nav labi, ko mēs tikko izdarījām. Tas galīgi nav labi. Lai kam mēs šeit pāri nevarēsim pārlikt, vai ne? Jop. Skrien! Jā! Nā, manuprāt, tā nevajadzēja īstenībā izdarīt, bet, nu, galvenais, ka mēs tikām pāri un mēs tagad varam, laikam, šo te slēdzi tagad izmantot.
Wow! Ok, tas bija diezgan kruti. Tagad mums laikam vajag tur tikt iekšā. Laikam paņemsim tu tagad šo te kasi, cik es saprotu, bet no sākuma izsitīsim. Laikam ar to kasi arī varēsim izsist to stiklu ārā. Ok, tas īstenībā ir diezgan vienkārši. Es nezinu, kādēļ es ar tik ļoti ilgi ņēmos pie tā, pie tā aparāta tur. Ne pie tā aparāta, bet pie tās istabas tur. Bet nu, noliksim tagad šo te pogu. Šo te kasi šeit, un laikam, jā, viss te laikam atvērās, un mēs beidzot, laikam, esam tikuši kaut kur tālāk. Ok, beidzot. Ok, un tad šeit tālāk, kas šeit ir tālāk? Šeit tālāk ir vēl kaut kas, arī, wow, te ir kaut kāds slēdis, pamināsim viņu, kas noliksim, mēs viņu ieslēgsim, atveras vaļā durvis. Bet ja mēs atlādīsim vaļā, tad, protams, viņas aizversīsiet, ok, laikam mums aizies no sākuma šo te, šīs, šos te divas noņemtos, cik es saprotu, jo viņi izstās tā kā noņemami, vai kur viens, vai kur ir otrs aiziet, un tu gan man uz galvas uzkriti. Un labi, tad mēģināsim kaut kādā veidā skriet, es īsti nezinu, lai atveras vaļā kārtīgi tās durvis, nu vienkārši skriesim, bunny hopposim, aiziet, skrien, tu to vari, nē. Ok, tas īstenībā diezgan interesanti izdomās, ka šie te reāli jāizmanto, lai varētu to pogu tā kā nospiest, laikam, cik es saprotu, jā. Perfekti, jā, re, kur ir aizgāja ideja. Labi, iesim tagad šeit tālāk. Mēs tikām kaut kur šeit, un tad te ir vēl kaut kas. Šeit ir kaut kas tāds, ko mēs noteikti varam kusināt. Wow, ok, diezgan interesanti tas izskatās. Bet, ko mums tas diži palīdzēs, nav jausmas. Tālāk viņš, wow, tas arī tur aiziet tālāk, ok. Un aiziet. Un galvenais, lai mēs tiekam šeit aiziet, tu to vari, jā, malacis zaļais cilvēciņi, labi. Un tad, laikam, paņemsim tagad šo te kasti, bet man nav jausmas, kā mēs viņu tur pārliksim, noliksim, tas būs diezgan pagrūti. Es ceru, kad mēs kaut ko nezaudēsim, ja gadījumā mums tas nesanāks viņu tur aizmest. Tā kasa, laikam, arī krīt ar mani, Arī, ka viņi atspalnījās atpakaļ ideāli. Un tad šis ir kaut kāds ceturtais, ja ne trešais mēģinājums, nezinu īsti kurš, bet nu ņemam šo kasti. Un tad tūt aiznesīsim mēs viņu uz to vietu. Ak, Dievs, tā. Tā, koncentrējamies. Un tagad. Ok, šeit mēs esam nokļuvuši, labi. Tas nu ir skaidrs, šūpojies un let's. Jā, beidzot. Ok, un tagad liksim šo kasi šeit, un laikam, jā, jā, reka jau viss nosrādāja ideāli. Un tagad mums ir tik vien pašiem vajag tikt tur, un to laikam mēs būsim izgājuši šo te mini līmeni, es nezinu, kā lai nosauc šīs istabas, nav neosmas, kā lai pareizāk šeit izsakās, bet, nu, tad esam tagad tālāk, šeit ir vēl kaut kas, ok, šeit laikam tāda kāpšana izskatās, ka būs, jo, kā šeit arī kaut kas it kā ir šitajā te, it kā mums aiziet arī tur izsist to tur, bet nu es īsti nezinu, kā mēs to reizim tā izdarīt, tik vienkārši. Mēģināsim reāli tiešām aizsniegt ar abām rokām. Jā, mēs aizniedzām to, bet kāda jēga mums ir no tā? Ā, es sapratu. Aiziet, jā, mēs tikām pāri šitai sienai. Es nezinu, vai mums tiešām tā vajadzēja izdarīt, bet mēs kaut kādā veidā tikām viņai pāri. Man šķiet, ka mums tiešām vajadzēja izmantot to tur stiklu, bet nu mēs galvenais, ka mēs tikām šeit, tas ir pats svarīgākais, un tagad notiks episks kaut kas izskatās man. O jā, aiziet, tu to vari. Jā, re, kur ir, viņš brauc, un aiziet, tu to vari, malacis, un tu apstājies. Ā, tu aizķēries, es tā, ok. Tu vispār to paimši, to te nos aiziet, brauc, un tu to izdarīji, malacis, beidzot, yes. Tikā mēs vēl kaut kur tālāk, ideāli, te laikam šeit mums vienkārši izmantot šo te parasto lēkšanas tehniku, vēlreiz šūpoles kārtējās. Tas ir stikls, nevar būt, es tikai tā pamanīju, ka tas ir stikls. Jā, mēs uzlēcām augšos, īstenībā mēs šeit varam iet, bet nu, galvenais, ka mēs šeit tikām, re, kur ir pilnīgi šeit ir tāda kā vieta priekš iešanas izskatās, jā, izveidotā. Man nav jāsmenis, kas mums tieši šeit būs jādara, bet šeit ir durvis, viņas pat vienlīgi var atvērt vaļā, vau. Tu ir kaste, ok, man piespies, mēs varam tikt pie tās kastes, ideāli. Mēs tagad varam, protams, arī izsist šos visus stiklus ārā, tas nozīmē, varbūt, ok, viens mēs izdauzījām, man tas bija durvs, es īstenībā, jā, mēs izdauzījām stiklu, ideāli. Izsitīsim pilnīgi visus stiklus, kas šeit ir. Ah, to jau mēs sadauzījām, un te rekur vēl ir divi stikli. Rekur tā bumba, ko mēs ar to bumbu varētu izdarīt? Izstās, ka vajadzēs mums reāli pāršūpoties kaut kādā veidā pāri, vai es pat īsti nezinu. Un kāds turēsimies klāt, jolo, wow, what, kas tur tikko notika? Kas tur tikko notika, es īsti nesaprotu,
Ok, tas man tiešām reāli palīdz, tāpēc, ka mēs tā kā pacēlām to ceļu tur augšā. Yes, ideāli, mēs laikam esam tikuši kaut kur tālāk, es man tā izskatās. Es kaut kādā veidā nejauši atradu, kā mēs varam tikt tālāk, tas ir ļoti labi. Un tad ņemam šo kasti un nesīsim tagad uz finišu, nezinu, uz šo te pogu. Un es burtiski brutāli pārmetu pāri šai pogai. Yes! Beidzot, laikam rekur ir pēdējās durvis, ja kaut kas stās, vismaz es tā ceru. Ņemam šo te un tad kaut ko mēs ar šo te izskatās, ka varam izdarīt. Laikam vienkārši tas mums laikam vienkārši palīdzēs tikt pāri izskatās, vai arī kaut ko citu, es īsti nezinu. Un tad šeit ir vēl viena poga. Viņa ateica šito, mēs, protams, nepaspēsim. Jā, mēs nepaspēsim. Kādi jēga, mums kaut kas ar šito te ir jāizdara, es īsti nezinu. Kad neizstās, ka tas ir diži pastumjams. Re, kurī tur augšā ir tā kaste? Labi. Tas, nu, man ir skaidrs. Nu, es sapratu, kas mums jāizdara. Laikam, šeit mēs varam tā vienkārši pārlikt pāri, cik es saprotu. Jā, nu, puslīdz vienkārši. Tad mums šitas te ir jāpārstum, cik es saprotu, uz to pusi. Tā mēs redz tā kā no turienes pārlekt uz to tur stienu, vot šitā te. Kas nebūs pārāk vienkārši manā skatījumā, bet nu mēģināsim kaut kādā veidā. Es ganīs visu vienmēr pārlīdz tur pāri, jo man liekas, ka tur tas ir diezgan augsts, bet nu ķeramies kā tu aiziet. Jā, mums es izdevās ar otro mēģinājumu ideāli. Vispār man šiek ar trešo, jā, liekam ar trešo reizi. Rokas augšā un aiziet. Jā, re, kur ir, un mēs pilnīgi paši pāršūpojamies episkā veidā pāri. Vau, pasēdēs, kādas izskatās, vau, tas šūpoles šeit visur ir. Bet jā, tad tagad laikam šo te mēs tagad izmantosim, lai varētu atstumt viņu uz šo pusi. Uzliksim to kasi tur virsū. Manuprāt, tā arī būs labi kaut kur tur, jā, gan jau tā būs labi. Un tad tagad mēģināsim paši tikt tur pāri. Mēs dabājam to kasti un aiziet. Vau, kas pa lidojumu. Un liekam to kasti tur. Gandrīz precīzi. Cilvēciņi, tu vari labāk, es to zinu. Nu. Yes! Mēs beidzot izgājām šo līmeni. Bet šis ir nedaudz sarežģītāk, tāpēc, ka šeit mums ir viss kaut kas. Kas ir tas tās? Paņemam to puļķīti un mēs reāli varam pacelt šo te uz augšu. Au, ok. Es īsti nezinu, kā mēs paši viņu izmantosim, jo nu neizsās, ka mēs tur diži labi varētu paši tikt. Varbūt mēs arī varēsim, tāpēc mēs varēsim tādā veidā kā pāršūpoties tur pāri. Es īsti nezinu. Kas ir? Te ir. Oh, re, ka tur ir kaut kāds slēdzis. Ko tas slēdzis dar? Ok, šeit būs. Ok, tur ir. Te būs nedaudz jāpadomā, jo šeit ir stikls apakšā, mums to stikla vai kaut kādā veidā sadauzīt. Šo te mēs īsti nevaram pastumt izskatās. Es nezinu, šo mēs varam pacelt šādi augšā. Bet ko mums tas dod? Neko. Jā, pilnīgi pareizi. Mēģināsim dod arī šādi, te mēs ieskriesimies un leksim un aiziet. Un ne, tā tas nebūs. Nu, ar vienu roku tu to nopietni. Cik es sapratu, mums vienkārši šādā veidā tā kā ieskrieties, bet tieši kurā brīdī man nav ne mazākās nojausmas šitā. Un tagad, yes. Ok, tagad mums aizies tur tikt kaut kā. Perfekti, lūdzu, jā, tu tik augšā. Huh, galvenais ir kaut kādā veidā no šeit nenokris, jo, ja mēs nokritīsim, tas tiešām nebūs pārāk labi. Mēs varam paņemt šo te tagad, cerams, jā, varbūt. Jā, mēs viņu kaut kādā veidā laikam paņemsim, varbūt. Mēs viņu varam izvilkt ārā, varbūt. Es īsti nezinu, kas mums ar šito te ir jādara. Jā, mēs viņu varam paņemt ārā, izskatās. Varbūt, ja mums abi paveiksies. Wow, what the fuck was that? Ok, es nezinu, mums tiešām vajadzētu tā izdarīt, bet nu, laikam, jā, mēs sasitām to stiklu beidzot. Ko šitas izdarīs? Tas mums laikam attaisīs vaļā, vai ne? Jep. Tikai mums vajadzētu sagat kaut kādu svaru. A, ne, nevajag mums nekādu svaru, mēs reāli nolauzām to slēdzi. Vēl viens mēģinājums beidzot, es pieķēros pie viņa klāt. Un tad aiziet episkā šūpošanās. Es tiešām nezinu, kurā brīdī mums vajag palaist vaļā šīs te šūpoles. Ne šūpoles, tiešām tā kā, nezinu, kā lai šo te nosauc, bet nu mēs tādi diezgan normāli šūpojamies, ne? Vau, mēģināsim tā dikti nekustēties, tas nav pārāk jauki, ja mēs tā kustamies. Bet es domāju, ka šitā arī būs labi. Mums tikai īstajā brīdī vajag atlaist vaļā šo te un aiziet tagad. Jā, mēs izgājām šo līmeni beidzot. Un tagad mēs kaut kur krītam un tagad atkal mums parāda šis te loading ekrāns. Ne ekrāns, nezinu, kā lai viņu pareizāk nosauc.
Un es esmu, ka šeit ir vēl viss kaut kas spēlējams, tādēļ jā, tālāk mums šeit mēs arī beigsim šo otro epizodu no šīs spēles. Manuprāt, tiešām ļoti interesanta spēle, jo tālāk mēs tiekam, jo interesantāk šeit viss paliek. Ja tev patika, lūdzu, neaizmirst nospiest laika pogu, ierakstiet noteikti komentāros savas domas par šo otro līmeni, noteikti apskaties arī pirmo daļu šai spēlē. Tādēļ jā, vēl arī saku paldies, ka skaties, cik mēs uz to klipos un tā visiem.